Nevicinies. Bet izskatās, ka šeit tie ir stikls. Nu, nevicinies, es tev teicu. God damn it. Jo. Nu, pasties. Ok. Perfekta krāsa vienkārši. Nu, jā, nu, ka tur var ielīst iekšā pats. Bumbas. Saks ar balvas. Ļoti mīļi gat. Nu, paskaties, bet tāds efekts, paskaties, tā kā šitā milzīga bumba un šitās bumbiņas tā kā apkārt. Un... Jā. Mega. Nu, vienkārši tāds sajūta, ka tas lielais ekrāns veido vienu milzīgu bumbu un nekur aiziet pat nu, pa perimetru un tā kā stilīgi un vispār. Mēs īstenībā skatījām, faktiski. Jā, tas ir. Tāds.